Problēma ir tā, ka Kristaps grib būt līderis, bet problēma ir tā, ka viņš tagad ir Vašingtonā, viņš bija līderis, bet atnāks Bīls, noslēgs lielo līgumu, un tur atkal būs viens jā, priekšā. Tas, kas jau, un tad atkal būs viens Žekštevi. Labi guļ. Nē. A, tu par sniegumu saki, es nezinu, es neesmu tur par individuālo eksperts. Par individuālo. Es saku par to, ko es gribētu redzēt. Es, varbūt man nav taisnība. Es uzskatu, ka viņš var labāk, lielāku ciparus vairāk spēlēt un tā. Bet droši vien, ka veselība un ka tie cipari, kas viņam bija, ir ok. Bet manuprāt, ar viņu visu to talantu, dotībām, man liekas, ka viņš vienalga. Tāpat kā Bērtāns plus mīnus, līdz galam viņš neatvērās. Nu, nē, Bērtāns ir pa 100% atvērās. Nē, nu, ciparos es runāju. No, kādos ciparos? Nu, statistiku tu domā? Nē, nu šogad Bērtānam bija tāda situācija diezgan sarežģīta. Tur nevar salīdzināt. Es domāju, ko Bērtāns no sevis ir izmietis karjerā un maksimum, ko Porziņš ir izmietis. Jo es jau arī teikt redzu, kur viņš kaut kur… Zikā, tie spēlētāji NBA, viņi trenējās ar saviem NBA spēlētājiem. Tur ir treneri. Nu, paņem kaut kādus apkārt, tevi pits, bet nu, paņem labākos džeks, ja tu gribi būt līderis. Nu, tad paņem tev savu, paņem nezin, kas tur uz posta, tie labākie džeki. Bet kas tev… Nē, nu, saprot, nu, come on, nu, ja tu gribi top līmeni un tu saņem lielu piķu un gribi būt labākais, investējies, jā, nevis tur braukā uz vienu vietu, otru, nu, bet tā man, ir, protams, man, viņa darīšana, tā ir viņa man dzīve, kā bet es domāju, ka, nu, ka šobrīd viņš neiet tajā ceļā, kur viņam būtu īstenībā. Žigam sāp.